Šeit esplanādē iespējams ne tikai aplūkot bruņu tehniku, bet aizvien vairāk pārliecināties, ka Latvijas armijai ir sievietes seja. Elīna un Alīna ir virsnieces. Alīna gan šobrīd ir nevis sava tiešā komandiera, bet mazulīšu pakļautībā, bērnu kopšanas atvaļinājumā. Nu, pat pabeidzām aizsardzības akadēmiju, tāpēc prieks un lepnums. Un, lai jaunieši nāk un nebaidās izaicināt sevi, tāpat arī mūsu biedriem novēlam izturību un panākums. Gribējās izmēģināt kaut ko jaunu un izaicināt sevi kaut kā. Novēl to arī visiem. Bet mazais Jānītis ir karavīra dēls un visticamāk ies tēta pēdās. Karavīram liela izturība un armijai, lai dzīvo zaļ un plaukst. Un ko mazais Jānītis plāno dzīvē darīt? Laiks rādīs, bet droši vien vienā vai citā ziņā viņš arī kaut kādā veidā savu dzīvi ar kaut ko no šī visa saistīts. Šodien šeit sastopami daudzi, kam ir cieši saistība ar Latvijas armiju. Misijās nav piedalījies, bet vietējos, ka Latvijas tās barikādēs tiek apbalvots aizstāvējis tādā veidā, jā. Nu, lepnums ir, ka teic karavīrs. Protams. Es vēlētos būt karavīrs, bet nezinu, vai tas izdosies man. Kāpēc tu, lai neizdotos? Es esmu ļoti slinks. 105. Dzimšanas dienā armija atceras gan to, kā tika izveidota, gan novērtē sabiedroto atbalstu. Ziemeļlatvijas un Dienvidlatvijas armijas apvienojās Rīgā, un tas bija 6. Jūlijā, un 10. jūlijā bija pavēle, kuras rezultātā tika izveidot vienota Latvijas armija, un pirmais Latvijas armijas komandieris bija ģenerāls Simonsons. Jā. Un skatoties uz karadarbību, kā notiek Ukrainā, kur 2 gadu laikā viņi ir veidojusies pilnīgi savādāk nekā tas bija sākumā. Ieroču pielietojums, tehnika un visas inovācijas, kas tiek veiktas, pilnīgi ir prātam neatverama ātrumā. Tāpēc mums arī tāpat ir jāiet līdz laikam. Esplanāde bija vieta, kur līdz otrajam pasaules karam notika vissvarīgākie mūsu valsts un bruņoto spēku pasākumi. Un savā ziņā esot mūsdienīgi, ejot līdz laikam, tomēr ar orķestriem esam nolēmuši atgriezties pie kāda tradīcijas saknēm. Un kas gan ir dzimšanas diena bez kārtīgas balles un zaļumballes, to ikvienam Latvijas armijas karavīram un draugam šovakar spēlēs štāba orķestris un zemessardzes orķestris. Ieeja bez maksas dejas ilgs līdz pat 11. Vakarā. Aikīns Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.